Re, viss ēters ir te! Turpinot izskatīt tā saukto Lemberga lietu apelācijas instancē, Rīgas apgabaltiesa šodien nolēma mainīt bijušajam Ventspils mēram piemēroto drošības līdzekli apcietinājumu pret 100 000 eiro drošības naudu. Lembergam vai kādai citai personai drošības nauda būs jāiemaksā 1 mēneša laikā. Drošības naudas samaksas gadījumā viņš cietumu varēs atstāt, bet būs paredzēts liegums pildīt Ventspils mēra amatu. Plašāk Ilja Kozins. Lūgumu par drošības līdzekļu nomaiņu bija iesniedzis Lemberga advokāts Māris Grudulis. Tas tika pamatots ar Aivara Lemberga slikto veselību. Gada laikā, ko Lembergs pavadīja apcietinājumā pēc pirmās instances tiesas sprieduma, esot būtiski pasliktinājusies viņa veselība. Centrāla cietumā neesot pieejama Lembergam nepieciešamā fizioterapija. Advokāts lūdza vai nu nomainīt apcietinājumu pret mājas arestu vai pret drošības naudu. Tiesa izlēma par labu drošības naudai. Tiesas kolēģi uzskata, ka drošības nauda 100 000 eiro apmērā var nodrošināt krimināla procesa normālu norisi, jo apsūdzēta atbrīvošanas un apcietinājuma gadījumā būs iespējams turpināt lietas izskatīšanu. Grudulis norādīja, ka drošības līdzekļu nomaiņa ļaus Lembergam atgūt veselību. Tikmēr drošības līdzekļu nomaiņai iepriekš iebilda Lemberga lietas prokurors Aivis Zalužīnskis. Pēc viņa domām Lemberga veselības stāvoklis ļauj viņam arī turpmāk uzturēties apcietinājumā. Es skatu pamatu šobrīd uz tā vien, ka ir kaut kāds veselības problēmas, ja mainīt drošības līdzekļi. Jo tās visas veselības problēmas ir ārstēmas arī centrāla cietumā. Tāpat tās, kā to dara visi pārējie ieslodzītie. Rīgas apgabaltiesa kā pirmā tiesu instance pērn 22. Februārī toreizējiem Ventspils domas priekšsēdētājiem par vairākiem koruptīviem noziegumiem piesprieda 5 gadu cietumsodu, mantas konfiskāciju un 20 000 eiro sodu. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.